Thank you.
Poate că-i telefon Spider-Man, de măs n-au etic autobusă, guys. Nākamā pietura – Rojas iela. Nākamā pietura – Rojas iela. Nākamā pietura – Palangas iela.
Nākamā pietura – Jūrmalas iela. Pietura – Peldu iela. Nākamā pietura – Kurmājas prospekts. Nākamā pietura – Liepājas universitāte. Nākamā pietura – Līva.
pietura. Nākamā pietura. Rīgas iela. Nākamā pietura. Raiņa iela. Nākamā pietura. Pārbrauktu. Nākamā pietura – Flotes iela. Nākamā pietura – Mucenieku iela. Pietura – Jāņa Asara iela. Nākamā pietura – Valsts tehnikums. Nākamā pietura – Pulvera iela. Nākamā pietura – Valsts tehnikums. Thank you.
Nākamā pietura – Cukura iela. Pietura – autobusu parks. Galapunkts. Lūdzu, izkāpiet. Paldies par braucienu!